Čau! Jā, būšu. Nē, ar roli. Jā, dojedot Jančuku. Čau, čau, nu forši. Labi, labi, būšu. Jā, būčas. Tā, čau. Nērtā. Jā? Ja? Varbūt tomēr vajadzē? Es taču peldēt māku. Šis stāsts varēja beigties arī citādāk. Atceries, ka katram ūdensporta veidam ir savi drošības noteikumi. Lai izvairītos no nelaimes, respektē drošību uz ūdens. Nepieciešama palīdzība? Zvani 112. Rali? Varēja beigties arī citādāk. Jā, bet man šādi patika labāk.